Nie jau pazaklausi, brīvības īlā vustok nader, ja nūzas augs vīnības īlā. Mums pagaidām vēl kādu nedēļu, a ka vīnības īlā ar nebūs eisto. Tev sāk ļovi? Cikam dzēs laulotis neļaus. Tev man jāapsūla, ka uz manu ziseļu vairs acis nemetīsi. Viņai brūtāns prāvā. Man ir glītas kājas. Šmokas. Mamma nos, tevi ir īlits, izveda mūsu sarkstā. Ko tie paiemi jau vaļā nelaidīs? Vēl kādu šautiņu man īdena! Būs karš, briesmīgs karš. Zemē, zemē daugavē. Reiti jau jābūt kazarmās. Reiti? Lobotojis zemē. Daugav mūnu dviesē.